mūsu Dievs, kas vādā mūžīgi debes un zemes radītājs, mans mīļais debesu Tēvs. Esam šai pasaulē Tava gaisma, kur atstaro Tavu gaismu. Mēs Tev pateicamies. Mēs pateicamies par šo gadu. Pateicamies, kungs, ka Tu mūs esi darījis pilnīgs un dari, kungs. Un mēs pateicamies par nākamo gadu, ka Tu turpini, kungs, nu mums veidot pēc sava parauga, savā spēkā, savā žēlastībā, ka mēs esam kā Tu, kungs, ka mēs atstarojam Tevi, kungs, ka mēs izpaužam Tevi, kungs, dzīvību ar pārpilnību, kungs, mūžīgo dzīvību, kungs. Mēs Tev slavējam, mēs mīlam un pielūdzam Tev un pateicamies par šo dienu, pateicamies par šo sapulci, atdodam to Tavās rokās, nāc, kungs, un kalpo mums šodien, kur divi un trīs sapulcējās, Tu esi mūsu vidū, vienmēr, un mēs nekad Tevi neviļamies, kungs, mums Tu neliec pievilties, kungs, vilties, kungs, Tevī, mēs Tev pateicamies, mūsu kunga Jēzus Kristus vārdā, amen, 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 slav Dievam! Gods un pateicību. Vai tu vēl atceries, kā mēs iesākam par Dievu gudrību? Mēs iesākam ar Salomona pamācībām 9. Nodaļu. Un es šodien gribu iet tālāk, bet man tās neliela atkāpīta, lai mēs atceramies, jā. Tātad Salomona pamācības 9. Nodaļa, 1. Pantiņš. Gudrība darīja sev namu. Tu atceries, kā Dievu gudrība izpaudīsies ir kur? Kristu Jēzu, jā, pilnībā. Darīja sev namu. Tas ir āca, Dievs izlējās mūsu sirdīs ar savu mīlestību, dzīvo mūsos, ja, un dara sev namu, ierīko mūsos, mūsu gara sirdīs sev namu. Viņš tajā dzīvo. Amen. Un izcirta septiņus stabus. Tu vēl atceries, kas ir šie septiņi stabi? Paskatīsimies arī to. Jesajas 11. Nodaļa. Un šeit otrais pāns. Tātad te ir par Jēzu, jā. Un kas ir teiks par Jēzu, tas ir teiks par tevim, jo tu esi kur? Iekš kā? Iekš kunga Jēzus Kristus. Savā ticībā, mīlestībā, tas jaunais radījums, kas ir Jēzu Kristu. Tu esi viņā, viņš ir tevī, ticībā, mīlestībā. Tu atticīs pārliecībā un mīlestības garā. Amen. Un tad tas attiecas ar uz tevīm. Un par to klāsies un to sārgās. Un te ir septiņi gari izpausums, jā. Tā kunga gars, gudrības un saprāta gars, padoma un spēka gars, atziņas un tā kunga bijības gars. Tu esi priecīgs, ka tev šāds liktenis ir garīgajā pasaulē un ka tas ir iesācies un tas turpinās mūžībā. Es par to priecājos. Un es kā jau iesākumēs teicu, Dievs mūs neatstāja kā bērnus bāreņos. Viņš nāk pie mums un strādā. Viņš nāk mūs un audzina. Viņš nāk mūs un pārveido. Liek sev piedzīvot. Liek augt atziņā, ticībā, mīlestībā, jā? Un tagad mēs izlasīsim, jā, tātad es teicu, kas ir teikts par Jēzu Kristu rakstos. Tu var attiecināt to uz sevi, jo tu esi viņā, viņš ir tevī. Amen. Lūkas 4, 18, 19. Šo mēs izlasīsim un pēc tam mēs apliecināsim. Tā kunga gars ir uz manis, jo viņš mani svaidīs sludināt prieka vēsti nabagiem, pasludināt atsobināšanu cietumniekiem un akliem gaismu, satriektos palaist vaļā un pasludināt mūsu kunga žēlastības gadu. Un tagad kopā. Tā kunga gars ir uz manīm. Jo viņš mani svaidīs. Sludināt prieka vēsti nabagiem. Pasludināt atsvabināšanu cietumniekiem un akliem gaismu, satriektos palaist vaļā un pasludināt mūsu kunga žēlastības gadu.
Vai tev Jēzus ir sūtījis šo darīt? Amen. Un pareizāk sakot, ne jau tu to dari, bet viņš savu tevīm to dar. Viņš dzīvo mūsos ticībā, mīlestībā, izpaužās, dar tos pašus darbus, ko ir darījis, un pat vairāk, lielāks. Tāpēc, ka mēs esam vairāk. Esot vienā cilvēka miesā, ir ierobežot resursi, bet esot uz zemes draudzē, kas ir izkaisīts starp tautu tautām, nav ierobežot šis skaits. Jēzus iesāc to darīt, dara un darīs. Jā. Un tagad paskatīsimies, te jau es no grieķu valodas atkal ņemu šo tulkojumu, jā, un paskatīsimies tagad bišķiņu šai tulkojumu gaismā sīkāk šo rakstvietu. Tā kunga gars ir uz manību, jo viņš mani svaidīja sludināt labo vēsti nabagiem. Tātad pirmkārtam tu esi saņēmis tā kunga svaidījumu, jā, un par to es šodien gribēšu bišķiņu vairāk parunāt par šo svaidījumu. Un kā tā gudrība dot tev svaidījumu, jo tev vairāk ir Dieva saprašana atziņa, jo tu pieauc svaidījumā. Kas ir svaidījums citiem vārdiem? Dieva klātnībā, tavā kalpošanā, tavā dzīvē, tavā labklājībā, tavā veselībā, visā, kas ir labais, viss nāk no Dieva. Dievs ir gaisums, viņa nav nekāds tumsības, jā. Un tu saņem šo te svaidījumu reizē ar gudrību. Bet arī tur būs viena dažs niansis, ko es šodien gribu paskatīties, jo man šis vārds uzrunāja. Ja? Tātad, mat, garā nabagiem, ja? Te nav labo vēsti nabagiem, bet te nav domāts, es domāju, tie cilvēki, kas nu, kaut kādu bomzišu vai kas ir ļoti trūcīgs stāv uz ielam un lūdz tavu palīdzību, ja? Protams, ka arī viņiem tu pasludiņi, ja? Bet ir gar nabags. Varbūt cilvēks tāds, kas ir tev lūdz palīdzību, lai tu viņam nopērts maizi, bet tai pašā laikā ļoti lepens, ja, iekšējā. Un tu viņam neko nevar iedot, tikai tāpēc, ka viņš es visu zinu, es visu māku, es varu pamācīt tev. Bet tu man pateikt, es visu zinu, ja? Es pat vairāk par tevi zinu, jā, bet patiesībā viņi nezin neko, jo gudrība iesākas ar dievbijību. Un ja nav šī pazemīga, šis satriektais gars, tad neko nevar no dievu dzirdēt. Ir tikai tā kā balots, kas tā es to ligdiņu latviešu pasaka, ka es māku, vols kā krīt caur, tā ligdai tā krīt, jā, un atkal viņam vajadzētu pamācīties, viņš atkal es saku māku un tā tālāk. Jā. Mēs, paldies Dievam, tādu nesam, mūsos ir dievbijība, mēs esam nākuši pie Dievu, atzinuši, pieņēmuši, jo bez dievbības neko no Dieva nevar saņemt. Mateja 5.3 ir svētīgi kādi nabagi? Gara nabagi ir rakstīts, jā. Jo tiem pieder debesu valstība. Tāpēc, ka viņos ir šī bija, viņiem pieder debesu valstība, viņi dzird un saņem no Dievu. Bez šīs gara nabadzības tu nemaz nespēj atgriezties, jo tad jau tev viss ir, tad jau tu esi bagāts, tad jau tev neko nevajag. Nevēl Jēzus mācīja, lai topiet kā bērni savā saprašanā, savā atziņā, un bērns ir mazāks nekā tēvs, bērns ir tāds, kas mācās no tēva, vai ne? Tālāk, un sūtīs mani dziedināt sirdī satriektos. Nu, ziniet, ka lepniem Dievs stāv pretīm, bet pazemīgiem dod savu žēlastību un bez mēra. Ja? Tātad tie, kas tevs ir augst, ja, kam kuros sirdīs nav pazemība, kas visu māk un daudz grib pamācīt, ja, tā ir lepnība. Ja? Un lepnība parādās daudzās un dažādās lietās. Man iznāk draugos pakalpot, tā man Dievs ir ielīdz sirdī, jā. Un ir daudz, kas saka, es ticu pa savam, man nevajag tavu, ko tu man tagad teiksi. Ko es viņam varu pateikt? Ja tev noraid, nu tu jau tikai tad, ja cilvēks grib kaut ko dzirdēt, ja viņš saka, es gribu un uzklaus, tikai tad tu var pateikt, vai ne? Tālāk, psalms 51.19. Upuri, kas patīk Dievam, ir satriets gars, salaust un sagraustu sirdi, tu Dievs nenoraidīsi. Tātad, pirmam kārtam, mēs esam Dievam kā dzīvu upuri. Ja? Dievs neprasa no mums, lai mūs sist krustā, bet tas ir romiešiem 12. pirmie panti. Ja? Nododot sev kā dzīvu, tīru, šķīstu upuri. Ja? Tātad, mēs savu dzīves upurējam Dievam pēc Jēzus Kristus paraug, mīlestībā citiem dzīvojot. Ja? Un sekojot Dievam, jā. Upurs ir arī tas, ka tu izvēlies nedzīvot savā egoismā patmīlā, bet izvēlies dzīvot tādu dzīvi, kas Dievam patīk. Tu centies dzīvot pēc Dieva vārda. Tā izpaužas tava mīlestība. Tas ir upurs, ko tu pienesi. Savu dzīvi. Bet Dievs saka,
tu ar to manto mūžīgo dzīvību. Un tu jau no šīs dzīves, no tā mirkļa, ka tu esi garīgi jaunpiedzīmis, jau esi iegājis mūžīgajā dzīvībā. Ja? Un ka, ja tu arī aizien no šīs pasaules, tad tu turpinies debesīs, un tev ir brīnišķīgs liktenis mūžībā, kur nav beigas un nav miršana mirstam, bet dzīvība ar pārpilnību, ko atnes Jēzus tevi. Ja? Sludināt gūstekņiem atbrīvošanu. Un te es gribētu izlasīt Jesajas 9. Nodaļu, tas ir Ziemassvētku vēsts nodaļa, jā, no pirmā pantiņa, pirmais, otrais, trešais. Jā. Tauta, kas staigā tumsībā, ja tev nav Dievs, ja cilvēks nav saticis ar Dievu, viņš staigā garīgā tumsībā. Un tad, kad viņa sirdī izlējās Dieva mīlestību ar svēto gāru, tad viņš nonāk gaismā. Tad viņš sāk saskatīt garīgajā pasaulē kaut ko. Līdz tam garīgajā pasaulē viņš neko neredz un nesaprot. Jā. Tauta, kas staigā tumsībā, ieraudzīs spožu gaismu. Par kādu tautu šeit ir runa? Bija Dievam ebreju tauta, ko Dievs bija izredzējis, jā, izveidojis, jā, un šai vienai tautai Dievam ir vecā derība, jā, pirmā derība, jā. Bet te ir rakstīts tautas, kas staigā tumsā, ieraudzis spožu gaismu. Tiesa mēs, kas nāk Kristu Jēzu, kas nav neko no Dieva zinājuši, no visām tautām savākt, un viņš kā zvaigzne uzliec mūsu sirdīs, atmirst mūsos ar savu gara gaismu. Tu kļūsti redzīgs, tu saskat garu pasauli, tu piedzīvo Dievu, un tu vairs nestaigā tumsā. Dievs ir tava gaisma, Jēzus ir tava gaisma, Dievs ir gaisma tavā sirdī. Par tiem, kas dzīvo nāves ēna zemē, atmirdzēs gaisma. Nāves ēna zemē, tas nozīmē, jā, šī dzīvīt, un tad ir viss, aizvelk deķīt, un kas tālāk, bez Dievu, notiesāšana, elle, mūžīgā pazūšana, jā, uguns jūra, nu, briesmīgi, vai ne, liktenis. Tad nāves ēna zemē, jā, tad savā sirdī zemē, kurā nav Dievs, jā, viņiem atmirdzēs gaisma. Un Dievs ir gaisa, viņa nav nekāds tumsības, Jānis saka savā pirmajā vēstulē. Ja? Tu vairosi tautu. Bija vienība tauta, tagad mēs esam pulki vairāk no visu pasaules tautām. Nu, ja savāk, cik miljoniem nebūtu uz zemes ticīgo visos laikos no Jēzus Kristus, kas ir dzimuši tautā, Dieva tautā, vairosi tautu, tu tai dosi lielu prieku. Tad, kad Dievs dzīvo tevī, tad tevi ir viņā prieks, taisnīgums, miers un prieks svētajā garā, debes Dieva valstību tevī. Tā priecāsies tavā priekšā kā pļaujamā laikā. Tu redz, kā tev jāpriecājas, tu redz, kā tevi jaslavē. Tas nav kā pļaujamā laikā, ja tevi ļoti labi raži ir ienākusies, raži svētki ir, ja? Un tu priecājies par to, ka tevi ir iztīkšana, par tevi pārtīkšana, ja? Un tevi ir svētība no Dieva. Amen. Pļaujamā laikā, un ne tikai, ja tu esi Dievā vesels, ja tu esi Dievā apgādāts, ja tu esi Dievs savu tevi kalpo, izmanto tevi, tas viss ir prieks. Kā priecējās laupījumu dalot, jā, jo viņu, te tāds man nevisai te patīk, tas latviešu tulkojums, šis nav no grieķolots, jā, laupījumu dalot, jā, bet tur ir, krevolodā ir lietots vārds, grieķolodā ir rāds dobiču, jā, ieguvumu dalot, jā. Tāpēc ieguvums mums ir Kristus Jēzus mūžīgā dzīvība, jā. Jo viņa nastu jūgu un viņa iejūgu, tātad tev bija līdz tam nastā jūgs un iejūgs, un viņa dzinēja rīksti, iedomāju, sātans ar tādu rīksti, tevi dzīna, tu biji tā kā lopiņš iejūgts, apkrauts ar nastām, jā, iejūgts ratos, un viņš sēž iekšā, un viņa vēl rīksta, un viņš tev uzšauj, jā. Tu esi salauzis kā Midiāna laikā. Tātad ir Dieva likums, tu savā sirdsapziņā apzinies, ka tu nespēji taisnīgi svēt no dzīvot pēc Dieva standartiem, un tu visādā veidā esi ar trūkumiem, jā, ar pleķiem, ar tums, un tu zini, ka par to tums, par katru grēku pienākas nav, un tu nespēji izpildīt to likumu, un Sātans tik uzšauj ar to rīkstīt, jā, un tev pienākas mūžīgā pazūšana. Tu esi bezcerīgi pazūts. Bet viņš to ir salauzis, ir to nastu, ko te uzkrāmējis, to likumu, jā, jo tu dzīvo tagad svētākā ar vadībā no sirdsapziņas, jā, un viss likums, ko tu uzzini, tiek ierakstīts tavā sirdī, un tu to mīlo Dievu garā izpildīja, tiecies tā dzīvot, un ja tev neiznāk, Dievs tev nenosot, tu tiec attaisnots ne savā, bet Kristus Jēzus taisnīgumā, ko Dievs tev ticībā uzdāvinājis ir,
Tavu dzīvi ir ieskaitīt. Ieskaitīt, un tev vairāk nekas nav jānopelna pie Dieva. Viss no žēlastības, kā mēs dziedāji. Tik tavā žēlastībā, jā? Un zinēji rīksti, to, kas tev visu laiku bakstīja ar to, arī to Dievs ir salauz. Tagad tev ir iedots vairogs, un kad viņš cenšas ar ugunīgās doma būles tev šaut, tu var viņam deklarēt stāv rakstīts. Un aiz tā vairot ziņu paslēpties un dzēst viss ugunīgās bultas, viss apsūdzības. Viņš ir brāļa apsūdzētais, viņš tāds ir bijis, ir un paliek, bet tikai mums vairs tas nedarbojās. Jo tu vairāk iepazīsti Dievu, jo tu vairāk esi ar viņu kontaktā, jo vairāk tu zini, ka tev, kas tev pieder, un tu viņam vienkārši pateic stāv klusu, tu tā kā sunim, kuģ būdā, apklusti, jā. Tālāk romiešiem 8:1-2. Tad nu tiem, kas ir Kristu Jēzu, vairs nav nekādas pazudināšanas, jo dzīves garā bauslība, ja citā tulkojumā likums, Kristu Jēzu, tevi ir atsubinājis no grēka un nāves bauslības, grēka un nāves likuma. Tad redz, tu esi atbrīvots. Tev nav vairāk tas, ka tev jādzīvo likuma pildīšana, un tu to nespēji, un tu saņem no Dieva, saņemsi sodu, tāpēc, ka tu nespēji. Salausts viss ir. Viss ir piepildīts, Jēzus teica pie krusta. Amen. Un Jēzu Kristu viss apsolījums ir jā un āmen. Jēkab 1:25. Par to pašu likumu. Bet kas ieskatīsies un paliks pilnīgajā svabādības likumā, redzēt, kā Jēkabs to nosauc. Pilnīgā svabādības likuma. Bija vecās derības likums, bija nasta iejūks, jā, un zinēja rīkst, un jūks jāvalk, jā, jūk koks, jā. Un tagad ir pilnīgā svabādības likums. Tu esi izjūks no tiem ratiem. Tu esi brīvs, tu dzīvo brīvībā. Kur tā kunga gars, tur ir brīvība. Tā kunga gars ir tevī. Izliec sirdī ar svēto garu, mīlestībā. Ja? Un tu esi brīvs. Svabadības likums, nebūdams aizmāršīgs klausītājs, tad tu šo te, Dievs saka, ne, caur Jēkabu, neaizmirsti to. Neesi aizmāršīgs. Neļauj sev apsūdzēt. Neļauj iejūkties atkal taisa ratos iekšā. Ka tu pats ar savu dzīvi, ar savu cenšanos centies kaut ko nopelnīt pie Dieva žēlastību. Bet darba darītājs, un kāds darba darītājs ir, ko Jēzus mums izsūtīs? Ejiet un pasludināt evaņģēliju visām tautām. Ja? Amen. Un būs svētīgs savā darbībā. Galatiešiem 5:18 par to ir rakstīts vēl precīzāk. Bet ja gars jūs vadā, tev vads svētais gars, vāda, tāpēc, ka romiešiem 8. Nodaļā tālāk ir teicis, ka visus Dieva bērnus vada Dieva gars. Ja tu esi jaunpiedzimis, tev vada Dieva gars no tavas sirdsbalsts, sirdsapziņas. Bet ja gars jūs vada, tad jūs vairs neesat padoti bauslībai. Nu, kur vēl precīzāk var uzrakstīt? Un ir cilvēki, kas ar to strīdās, bet tad ir skaidri rakstīts. Tu neesi padots bauslības likumam, tu esi dzīves gara likumam, Jēzu Kristu padots. Tas ir jauns likums, to viņš ir atrāds, tāpēc, ka likums ir apmierināts Jēzus nāvē un ciešanās. Viņš ir saņēmis gandarījumu, un ja viens ir izciets pie krusta, tad vairāk par to nepiemēro sodu, vairāk otrreiz neliek kādam ciest. Viņš ieņēma tā vietu, un tava vieta samaksā izciet, un sods ir jau dzēsts, nav vairāk, nedarbojas. Tālāk, ko tad vēl pasludināt? Akliem redzīgumu. Ja? Un kā jau es teicu, te nav runa. Protams, ir arī tā dziedināšana, ka mēs lūdzam un cilvēku dziedināt no fiziskā aklumu. Bet te ir runa par barīgo aklumu, ka garīgā pasaulē cilvēki vienkārši kaut ko neredz. Ja? Akliem redzīgumu. Un šis vārds grieķu valodā, ja, viņš ir tulkos krievalodā, no krievalodas ir prozreņījē. Ja, tāds interesants vārds. Es izlapušu priekš krievalodam, pēc tam nezapnaja prosvetļeņie misli. Pēkšņa domu apskaidrība, ja. Proņikt no veņie sušnas čevoļībo, ja. Tātad, iekš kaut kā, un šai gadījumā iekš garīgā, tu skatīt caur, tu iekļūst tajā, tu izpēto, ja. Predviģeņie. Ja, tas ir iepriekš tu paredz uz priekš, tu zini, kas notiks, jā. Kļūt redzīgam sākt saprast, ko agrāk nesapratā, vai nepareizi sapratā, sākt saprast pareizi, jā. Tātad akliem gaisam, jā. Pāvils ķēniņam Agripam apustuļu darbu 26 no 15 līdz 18. Viņam tāds sarunas sanāca un viņš sacīja.
Es sacīju, kas tu esi kungs? Viņš stāst par to mirkli, kad viņš satika Jēzu uz ceļu, ka Jēzus viņam atklājās. Tas kungs atbildēja, es esmu Jēzus, ko tu vajā. Redziet, Pāvils arī bija akls. Viņš bija dedzīgs, bet viņam nebija šī garīgā redze, un viņš vajāja draudz. Līdz tam brīdim, kamēr Jēzus, kam viņš gāja uz Damasku vajā draudz, un Jēzus viņam uz ceļu atklāsmē atklājās. Viņš satika, un viņš kļuva redzīgs, bet papriekš viņš pilnīgi apžilba. Ja? Palika akls. Bet celies kājās, jo tāpēc es tev esmu parādījies, lai tu man kalpotu un apliecinotu, ka tu mani esi redzējis, un ka es tevi parādīšos, lai tevi izglābtu no šīs tautas un pagāniem, pie kuriem es tevi sūtu. Tālāk 18. Te ir tas pasvītrojums. Atvērt viņu acis, ja? Tātad pagāniem, pie kuriem sūtu, tiem, kam nav atvērtas acis Kristu Jēzu, atvērt viņu acis, tātad garīgās acis, lai tie atgriežas no tumsas gaismā. Atgriežās Jēzu Kristu pie Dieva, jo Dievs ir gaiss un viņa nav nekāds tumsības. Ja? No Sātana varas pie Dieva varas, ja? Dieva. Un ticībā uz mani, tātad ticībā uz Jēzu Kristu, dabū grēku piedošanu un mantojumu svēto pulkā. Lūk, kāds acis mums ir jāatver, kur mums Dievs ir sūtījis un ko mēs darām. Tātad pasludināt akliem gaismu. Tālāk, atlaist numocītos brīvībā. Pēterīs runāja Kornelijas namā, kad Kornelijas bija saņēmis no Dieva un attaicinājis viņu savā namā, jā, apustuļu darbu 10.38. Kad Dievs ar svēto garu, ievēro, Dievs ar svēto garu un spēku svaidījis nācerīti Jēzu, kas gājas apkārt labu darīdams un dziedinādams visus vēlna nomāktos. Ja? Atlaist nomocītos brīvībā, kā es teicu. Tātad vēlna nomocītos darīdams un dziedinādams, labu darīdams, dziedinādams visus vēlna nomocītos, varat rakstīt. Jo Dievs ir bija ar viņu. Tātad šeit ir interesanta vieta, 10.38. Dievs svaida mūs ar svēto garu, un spēku. Ievēro šīs divas lietas. Ja? Kad tu tiec svaidīts ar svētā gara spēku, ja? un šīs lietiņas es gribētu bišķiņ pēc tam paskatīties vairāk. Ja? Jo faktiski ir tā gudrība, mums liek kaut kādas darbības darīt, tos ticības soļus, kas mums ir Kristus ceļā. Ja? Tas nenotiek automātiski. Tu nevar sagaidīt, ka tev automātiski uzskīties miltmais un tu sev uzskatīs par ūdeni nokristīt. Tev būs ticībā jāiet un jāslēdz ar Dievu derību ūdenskristībā un svētākā kristībā. Ja? Vienā derība, vienā kristībā, kurai divas daļas ir. Ja? Tālāk 20. Sludināt tā kunga labpatīkamo gadu. Šis gads ir iesācies no Jēzus, un viņš vēl joprojām turpinās. Žēlastības gads ir žēlastības diena. Dievam viens gads ir kā viena diena ir kā tūkstoš gadu kā viena diena, jā. Bet pagaidām vēl ir mūsu laiks, vēl ir žēlastības diena. Es gribētu teikt, ka Dievam ir iestājies šobrīd nu, sabats. Viņš nenodarbojas ar tiesu, viņam ir šī sestdiena, šī adus diena, un tajā ir žēlastība, tajā ik viens var atrast Jēzu Kristu. Dievs runā uz visiem cilvēkiem, jā. Šobrīd ir mierīzlīguma derība adus diena, jā, kad Dievs adusās. Kad nekas nav pašam jādara, lai kaut ko sev nopelnītu. Dievs tev visu to uzdāviņu žēlastību. Tu var atvilkt elpu un dzīvot brīvi, dzīvot ticībā mīlestībā. Tas ir savā jaunajā dabā, ko Dievs tev ar savu svēto garu, ar mīlestību izlējis tavā sirdī. Brīvi. Ja tu kaut kur klūpi, kaut kur krīti, domās, vārdos, darbos, tev ir atgriešanās ar Dievu mierizlīgumu derības izlīgšanu, ja, ticībā tu pieņem atkal piedošanu, ticot viņa mīlestībai, kas viņam ir uz tevi, viņa dēlā, Jēzu Kristu, un atkal dzīvot tālāk. Cik bieži tu to var darīt? 70 reizes, kas nozīmē, līdz sasniedzot Dievu pilnību no visam savam 70 nepilnībām. Neskaitams reizes, Dievs tevi dod vingrināties, dievbijīgi dzīvot. Un vakarā tu var teikt, Dievs, es gribēju šorīt kā labāk iznāc atkal kā vienmēr. Tajā pašā tu nes, un atkal tu vingrinies nākošā diena, nākošā nedēļa aiz nedēļa, tu ieji pilnībā, un atkal tu, nu, Dievs atver nākošo lietiņu, un tu atkal sāc vingrināties tajā, līdz tu sasniedz un kļūst kā Jēzus Kristus pēc viņa līdzības parauga.
žēlastības gads, lapatīkšanas gads, kas Dievam sabatā gads, ja, kas Dievam lapatīkas, viņam patīk šis gads, viņam patīk būt šajā brīvībā, šajā mīlestībā, ja. Viņš vēl šodien turpinās, ja. Vēl es gribētu teikt, ka Kristus Jēzus ir Dieva iemīļotais, ar lielo burti iemīļotais, un tu esi ar mazo burtiņu iemīļotais, jaunais radījums, Jēzu Kristu. Iemīļotais, iemīļotājā, ja Dievs ir iemīļojis kādu, un viņš tevi iemīļojis, tad viņam pret tevi ir labvēlība. Tas nozīmē, ka viņš uz tevi skatās nebīs ar kaut kādu nosodījumu, nu klausies, tā Vilma, tu tur roks sakrustojas, jā? Tu iekrīt 7 reizes tā grēka, šodien 8 reizi es tev vairs nepiedošu. Nav viņam tā. Viņš sāk, Vilni, es tev mīlu, kaut vai tu vēl 20 reizes iekrīt. Nu, protams, kā Vilni tā nedara. Es tikai kā piemēru izvedu, tāpēc, ka viņš roks sakrustojas, jā. Bet tajā pašā laikā, jebkuram nu, mums ir šī ticības dzīve, kurām mums ir no ticības mans taisnājas dzīvos, nevis mirs. Ka tevi jātic viņa mīlestībai, nemietīgi jāuztur šī mierizlīguma derība, nemietīgi ar Dievu jābūt izlīgušās attiecībās. Un tajā nav ierobežojums. Tas ir brīvākais variants, kāds var būt. Ja? Tai pašā laikā jaunā dāba, kura tevi neļauj tev grēko, tāpēc, ka nu, grēks un mīlestība, ja? Mīlot uz Dievu, tas ir divas pretējas lietas. Tad tev jāsasprākst gabalos ir. Tu nevar būt pretrunās pats ar sevi. Tev jābūt saskaņā savu jauno garīgo esības dābu. Un ja tā ir tāda, tad tu centīsies vienmēr atpakaļ. Ceļām abās pusēs ir grāvs, jā. Jo, ziniet, tas jaunās mēžtras, kad tā es tagad būvē, viņās abās pusēs ir grāvi un speciāls vietas, kur samainīties tiem mežvedējiem ir tās kabatiņas, jā, vai akla gala, kur var apgriezties, jā, citādāk viņi nevar samainīties. Un ja tas šaurais ceļš ir Jēzus Kristus, jā, un tu tagad esi vienā vai otrā grāvī, tad tu, tā mīlestība, kur jaunā dāba, viņa vēl tev atpakaļ uz to ceļu, tu nevar palikt tajā ceļā. Tā grāvī. Tas tev ir tur pretīgi, tur ir mitrs, tur ir slapšs, kā es teiktu iekšā dūņās, pēc kam tev tas vajadzīgs. Tu atkal rāpies augšā uz uzbērumu un atkal esi uz to ceļu. Dieva augšanasaušanās spēks tev neļauj palīgi grēkā. Kā jau es esam to teicis? Tu tā kā tāds gults atspērs, Sātans tev var grēku nuspiež kārībā. Tikko viņš nevar vairs noturēt, palaiž oļā, tu ding, un atkal esi augšā. Un atkal esi augšā. Tas pats pludiņš, kad viņš tā kā zivs tev parauj zem to ūdeni. Tikko viņš palaiž vaļā, tā plokš, plutiņš atkal augšā. Dieva augšanasaušanās spēks neļauj palikt grēkā. Tas ir brīnišķīgākais stāvoklis. Un ja tu savu labo sirdsapziņu neatmet, ja tu nesamienas ar grēku, ja tu nesaki Dievam tāpēc, kā jo, un es tā kā dzīvošu, es piesiet ar kāju, tā būs pratiski lepnība, ja Dieva priekšā, jā. Jo Dievs tev pārliecina svētajā garā, un tu pretojies tam, jā. Neapslāpējot garu, jā. Tad Dievam uz mums ir labs prāts. Kā bija gods Dievam augstībā, miers ir zemēs un cilvēkiem labs prāts. Amen. 1. Jāņa 4.16. Mēs esam atzinuši un ticam mīlestībai, kas Dievam ir uz mums. Tas ir tavs ticības pamats. Tu esi atzins un tu tai tici un tam tā jābūt. Ja tev tā nav, tad tev nav atzins, jo tev vēl nav Dieva gudrības. Bet ja tev šie Dieva gudrība nāk un šo tev iezīmē, un tu sāc ar tevi veidot attiecības uz šī pantiņa pamata, un tas ir pilnīgi cita dzīve. Tu esi atzins un tici mīlestībai, kas Dievam ir uz tebīm. Dievs ir mīlestība. Kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā un Dievs viņā. Ja tu tici šai te mīlestībai, tu paliec tajā mīlestībā, tu visu laiku izlīdzinies. Un tu dzīvo brīvi, tad tu paliec šajā mīlestībā un tu esi Dievā. Mēs esam Dieva svaidīti, lai Kristus ar mums dara tos darbus, ko darīs un vēl vairāk. Jā. Jāņa 14. No 12. Līdz 15. Patiesi es jums saku, kas man tic, tas arī tos darbus, ko es daru, darīs, un vēl lielākos par tiem darīs, jo es noejumu pie tēva. Vai Jēzus meloja? Nē. Vai tu to dar, vai Jēzus, Dievs savu tevīm tos dar, pareizāk sakot, jā? Ja tu ar savu spēku, ar savu varēšanu, nu kā es varu pateikt otram cilvēkam evaņģēlī? Es taču neesmu runātājs, man vārdu ķeras. Tavā nespēkā Dievspēks varens parādās.
Jo viņš ir tas darītais. Vienkārši tev no sirds ir jādzīvo. Sirsnīgumā, sirsnīgā mīlestībā. Iežēlojoties, tu gara acīm paskaties uz to pašu cilvēciņu, kā ar kur tu esi saticies. Tu iežēlojies, tu saproti, kas viņi sagaida mūžībā. Un neviens nezinām, cik ilgi mēs dzīvosim un kas var notikt uz. Var uzkist ķieģeles, var uzbraukt mašīnu virsū, vēl kādu nelēmu notikt. Ja? Un cilvēks jāaiziet bez Dieva, tas ir briesmīgi. Un tu iežēlojies un tu runā no sirds uz viņu, no sirds uz sirdi. Ir pareizi sakot, no Dieva sirds savu tavu sirdi uz viņu sirdi. Un visu, ko jūs lūksiet manā vārdā, to es darīšu, lai tēvs tiktu pagodināts dēlā. Ko jūs lūksiet manā vārdā, to es darīšu. Ja jūs mīlāt mani, turiet manas pavēles. Redziet, Jēzus ir kaut ko pavēlējis. Un viena no viņa pavēlēm ir mīlēt vienam otru, kā viņš mūs ir mīlējis. Tas ir jauns likums, jauns balsals dzīvi mīlestībā. Ja? Un viņa pavēle ir arī ejiet un sludināt evaņģēliju. Ja? Apustuļu Pilmars viņš ir devis. Mēs paskatīsies to rakstvietas. Ja? Tālāk, apustuļu darbu, 10. Nodaļa. Un kā jau mēs jau to skatījāmies, ja, bet vēl vienreiz, kā Dievs ar svēto garu un spēku, ja, tad svaidīs. Kad jūs saprotiet, kad mēs piedzimstam no jauna, Dievs svēta, mūsu sirdīs izlai Dievs šo mīlestību ar svēto garu. Ja, bet tas vēl nav viss. Ja, tevi ir izliet šī mīlestība, šī Dieva vēsts par Jēzu Kristu. Ja, tā ir izliet tavā sirdī ticībā. Bet tev ir vajadzīgs, lai tev būtu spēks svaidījums, ja? Un tev ir vajadzīgs, lai Dievs tev ar svēto garu un spēku svaida tam darbam, ko viņš tev pavēl darīt. Bez tā tu nespēji izdarīt. Mīlestība ir izliet, tajā tu spēji mīlēt, bet iet un darīt. Tur ir vajadzīgs Dieva spēks, ja? No grieķu valodu šis pats pāns, kā Dievs ar svēto garu un spēku svaidījis Jēzu no Nācaretes, un viņš staigāja darot labu un dziedinot visu sātana pārņemtos, redziet, kā rakstīs, visu sātana pārņemtos, jeb nomocītos, pārvaldītos, tāpēc, ka Dievs bija ar viņu. Dievs bija ar viņu. Tu redziet, šeit ar svēto garu un spēku svaidījis, Dievs bija ar viņu. Šeit ir redzam tas, ka svaidījums saucas citiem vārdiem, Dievu klātnība tajā, ko tu darī. Un nevis šis spēks vajadzīgs, lai Dieva klātnība var tev būt. Un tieši tāpēc mums ir vajadzīgs šī svētā gara kristība. Mēs varam būt tikai pa pusei, un mums nebūs šis spēks. Jūs saprotiet, pa ko es runāju? Un es iesāku ar to, ka mums ir, nu, jābūt, bija šis krievulots vārds revinuiķi, ja? Es latvīšu teikt, zenieties pēc lielākām dāvanām, ko 1. Korintiešiem 12. Nodaļa pēdējais pants, ja? Iededzies par to, lai tev ir pilnīgā šis spēks, lai caur tevim darbojās. Ja? Tev ir tas vajadzīgs. Jātiecas pēc to, lai mums ir gāra dāvans. Jātiecas ir par to, lai mēs varam izpildīt to, ko Dievs gribs ar mums darīt. Ja? Apustuļu darbu 1.5. Jo Jānis gan ir kristījis ar ūdeni, bet jūs tiksiet kristīti ar svēto garu pēc nedaudz dienām. Tātad šeit ir runa par svētā garu kristību. Tālāk, 8. Pants, apustuļu 1.8. Bet jūs dabūsiet spēku. Redziet, kad jūs dabūsiet spēku? Jūs dabūsiet spēku, kad notiks šis svaidījums ar svēto garu un spēku. Tad, kad tu dabūsi spēku. Tad, kad svētais gars nāks kristībā par tevim. Kad svētais gars būs nācis pār jums. Un būsiet mani liecinieki, ka Jeruzaleme, tā visā Jūdejā un Samarijā un līdz pašam pasaules galam. Tātad svētais gars ar mīlestību izlējās tavā sirdī, un šis spēks atnāk tev svētā gara kristībā. Tu nevar būt uztaisīts pa pusēm tikai vienu kristību. Man ir tātad ūdens kristība, un tajā automātiski notika viss pagaid. Tur gāja apustuļu darbu, gāja uzlika rokas, speciāli pats sūtīt, bija kristīti ar ūdeni, un speciāli apustuļus uzzinājuši, ka viņi nav kristīti svētajā garā, viņi tika sūtīti, un viņi uzlika rokas un lūdz, un saņēma, vai arī bez roku uzlikšanas, kā Korneliju namā, svētais gars nāca par viņiem, un viņi saņēma kristību, jā, un sāk runāt dažādās mēlēs. Dereks Pinsmās, viņš teica, mēs esam apzīmogot ar svētā gara zīmogu, un šis zīmogs ir svēt runāšanas mēlēs. Tas ir līdzējošā zīme tai spēka kristībai. Tas ir faktiski mūsu gaidāmā mantojuma ķīla, kad Dievs mums nāk pakaļ. Sabotē, tas ir ļoti svarīgi. Ja? Atcerieties, kāds bija Pēters, ja?
tad, kad Jēzus sit krustā tajā laikā, viņš teica, Jēzum, lai viss tev nodot atstāt, es tev nekad neatstāšu. Bet, kad pienāk šī kārdināšana, kad dzīvība jāliek ķīlā, kad viņi pašvarēja saņemt ciet, viņš trīs reizes tajā pagalmā atteicās no Jēzus. Trīs reizes. Tad viņam bija šī mīlestība izliet, bet nebija spēks. Un nebija spēks pastāvēt. Es bieži vien tagad arī vakar es sēdēju, bišķiņi aizrāvos, jā, es neskatījos pulksteni. Es uzlieku, ir tāda, ka YouTube, ja krievu valodā hristianski ir skāzi, kristiešu stāsti. Nu, tur vairāk ir taisiem baptisti, jā, šie liecības un stāsti. Jā. Un es aizrāvos un patīk klausīties to, tās liecības un piedzīvojums. Un fonā man skan, es kaut ko citu varu darīt. Vakar skatos 5:12. Es tie dzirdu, ka otrā istabā sievtēts aizēja pateic opim. Es teicu, kas tam man jāsaki? Lai gulti nāk klāt. Ņem muguras sāp, lai es uzklāju gulti mazajam. Aizrāvies, es klausies un klausies, bet tur ir daudz liecības, kur šie cilvēki izgājuši caur milzīgām vajāšanām. Es pat nebiju domājis, ka Padomju Savienībā tik milzīgi daudz vajāšanas un cietumā sēdināšanas un pat armijā nogalināts tur bija viens un dēļ ticības, ka neatsākas no ticības. Vai tev pietīk spēks, ja tev teikt attiecies no ticības, ja ne tev nogalinās? Tas ir milzīgs kārdinājums, vai nav tā? Tev viss tā ticība jāsāk koncentrē, un ja tev tagad automāti pieliek pie deniņiem un tev nošaus, tev jāsāk gatavies, kur tu būsi, debesīs, vai ne? Bet tevi jābūt tajā brīdī tam spēkam pastāvēt tajā, neatteikties, vai ne? Tāpat arī Jēzum bija, tas ir Pēterim bija tajā laikā, kad viņš trīs reizes atteicās, jā? Un pēc tam, kad Jēzus viņu satika, viņš trīs reizes viņam jautāja, vai tu mani mīli? Viņam par katru atteikšanos bija jāpasaka, kungs, es tevi mīlu. Jā? Un trešā reize, kad viņš pateica, viņš salūdz, viņš vienkārši sāk raudāt Jēzus priekšā. Jā? Bet paskatieties, kāds Pēters palika tad, kad viņš saņēma šo svētākā kristību, šo milzīgo atšķirību, es jums gribu parādīt. Jo mēs sakam svaidīt ar svēto garu, spēka. Garu. Jūs atcerieties, kur mēs lasījām, nu pat Jesajas 11. Viens no Dieva gāra izpausmi ir spēka, gars, krievu valodā ir rakstīts duh kreposķī, stipruma gars, jā, tu esi izturīgs, tu nelocies, jā. Apustuļu darbu 2:14, tas pats Pēters, bet Pēters nostājās ar tiem 11, iesāka runāt un tiem sacīja, jūs jūdi un visi, kas Jeruzalemē dzīvojat, lai tas jums ir zināms un iegaumējiet manus vārdus. Tātad viņš runāja dedzīgi, viņš vairs nebaidījās, jo tanī laikā runāt par Jēzu, jūdiem, jūdējā ir sevišķi, ja? Jūs saprotiet, ko tas nozīmē? Tas nozīmē izsaukt uz sevi vajāšanas, jo tajā laikā izplatījās tā kristieti bija ar mieru ar akmeņiem nomētāt un tam līdzīgi, ja? Un tur apustaļiem tā arī gāja, ka pat sasita un izmet ārpus pilsētas un domāja, ka pa galam un likt cietumā iekšā un tā tālāk, tur visur vajadzīgs šis ir spēka gars, ja? Un pēc tam divu otrā nodaļa no 41. Līdz 41. 42. Ja? Un te ir, kas viņa vārdus uzņēma, tātad Pēteru vārds, tur viņš runāja par Jēzu, jā, iesāk ar to, jā, kas viņa vārdus uzņēma tos kristīju un tanī dienā tiem pievienojas ap 3000 dvēseļu. Man vēl viena vietiņa iestarpinājums atnāca no pat garā, ka vienā vietā Pēters viņam atklāt pateica acīs, jūs esat svēto pienaglojuši krustā ar noziedznieku rokām. Jūs iedomājaties, kas tas par izaicinājumu? Jūdi, kas tic Dievam, kur ir ortodoksāļi, un viņam šitā pasaka, jūs esat noziedznieku rokas, pienaglojuši krustā. Bet kāds rezultāts visam ir? Kas viņa vārdus uzņēmē tos kristīja, un tanī dienā tiem pievienojas ar 3000 dvēseļu. Ko tu darīt, ja te šeit draudzē pievienotas 3000 dvēseļu? Mums nebūtu, kur sapulcēties. Vasarā mēs varētu atbraukt kaut kur mežā, kādā pļavā. Bet ko mēs momentā darīt? Saprotiet, kāds spēks izgāja, ja? No šīs kristības. Ja? Tajā mirklī, kad viņš saņēma šo svētākā kristību. Un tie pastāvēja apustuļu mācībā un sadraudzībā, mājas laušanā un lūkšanās. Te ir vārdiņš pastāvēja. Tas nozīmē, ka viņi svajāja, bet viņi pastāvēja. Un viņiem bija briesmas, viņiem vienā tajā lūdz, kad, lai viņiem piešķir Dievas drosam un tā vieta nodrebēja. Un viņi tika piepildīti ar svēto gāru, ar spēku, spēcīgāk. Jā. Tātad svaidīts ar svēto garu un spēku, svaidījums ar svēto garu spēkā Dieva klātnībā.
Un mēs tagad vēl vienreiz izlasīšu tev to Lūkas 14, 18, 19. Mēs ko skatījāmies. Tā kunga gars ir uz manis. Un viņš mani svaidīja sludināt prieka vēsti nabagiem, pasludināt atzabināšanu cietumniekiem, akliem gaismu satietos palaist vaļā un pasludināt mūsu kunga žēlastības gadu. Un tagad apustuļi, nu, viens astoņi jūs atcerat, bet dabūsiet spēku, svētās gars būs nācis pār jums un būsiet mani liecinieki, kā Jeruzaleme, tā visā Jūdē un Samārē un līdz pašam pasaules galam. Salieciet kopā šos pantiņus. Ja? Tātad saņemot svētākā kristību. Marks 16, no 16 līdz 18. Kas tic un top kristīts, tas tiks izglābts. Top kristīts, tas tiks izglābts. Kristīts kā? Tikai ūdenī? Ūdenī un garā. Tas tiks izglābts, un kas netic, tiks pazudināts. Bet šīs zīmēs ticīgiem ies līdzi. Paskatieties, spēks, spēks, spēks. Tā vēsts, ko tu sludini par Jēzu, ir pārdabiska vēsts. Miroņi augšām neceļās dabiskā veidā, bet tā ir mirušā augšām celšanās no nāves. Ja? Un šo vēsti, ka Dievs atceļ cilvēku tiesas spriedumas un šo taisno Jēzu Kristu ir cēlis augšā no mirušiem, ja? Tādā veidā atnesot attaisnošanu visiem tiem, kas ir Jēzu Kristu, ja? Dievs šo vēsti pārdabisko apsolā pavadīt ar spēku. Tev ir vajadzīga šī kristība, lai tu varētu to darīt, lai tev Dievs savā klātnībā pavadītu ar spēku. Mana vārda tie ļaunus garos izdzīs, jaunām mēlēm runās. Opā, tātad ir svētā gara kristīt. Ļaunus garos izdzīs, tas no tā, bet jaunām mēlēm runās. Ja? Jūs redzat atkal šo saikni, spēks un svētā gara kristība. Un ar rokam pacels čūskas, kas ir čūskas garīgās? Visi jaunie gari. Kas mīt cilvēkus, kas pieviļ, viņi gan pievīšanas gar, gan slimību un sērg gar, gan nabadzības gar, gan viss tie sliktais, kas mums ar dzīvē būt. Ja? Ar rokām pacels čūskas, tu uzlīgs rokas un tev nav jābaidās, ka tev tā čūska iekodīs. Tev ir vara un autoritāte, ja tu esi svētākā kristīts. Un tu uzliek rokas un tavs gars tā čūska muks no tevīm. Ko Pāvils izdarītais salā, ka viņam aptinās aprok čūsk? Atcerieties, viņš iekritīja viņu ugunī. Un tagad iedomājieties čūska dzīvnieks, kas jūt, ka apakšā ir karstums, vai viņi nebūtu iekodus, bet tas spēks neļauj iekost. Un faktiski tā uguns, tā mīlestības liesamjā degtu jebkuru ļauno garu var iekratīt tajā Dieva mīlestībā. Tas ir izpaudusies Jēzu Kristu. Tā evaņģēlī vēstī, tev ir dot uzvar, tev ir dot spēks. Un kad tie dzers nāvīgas zāles, te nav tikai tā, ka tev viens ievēro ciankālī un tev nekas nenotiek. Viss mirs not, bet tev nekas. Tu dzīvo un elpo un turpinies. Arī tā ir bijuši, ir gājuši tie misionāri, un kaut kur viņiem teica, lai viņi nebrauc uz kaut kā cilt, un šie aizbrauc, un tie tīk sēž pie galda un klausas par Jēzu, un neviens neko nesaka, un pēkšņi viss ceļās augšanas saka, mēs gribam pieņemt jūs Dievu. Tas, kas tur jums notiek pēkšņi? Jums jau vajadzēja pusstundu apakaļ būt mirušiem, mēs jums iebaroju tādas zāles, ja? Bet jūs te tik runā, jūs Dievs ir spēcīgāks nekā mūsējais. Mēs gribam sev tā Dievu, ja? Tas ir no liecība. Ja? Dzers nāvīgas zāles, ne tikai nāvīgas zāles ir tādas, viņas var būt arī garīgas, viņas var būt reliģijas zāles, ar kur iziet cauri, viņas var būt kaut kāds malda mācības zāles, viņas gal galā var būt kāds kāribās, ka tu tur ieskien iekšā kaut ko, aizraujies ar kaut ko, vai tas ir sports, vai makšķerēšana, vai kaut kas, un tu kādu laiku aizvien no Dieva prom, ir kaut kāds nāvīgās zāles, kas te var aizvēst prom, kas karo pret tavu dzīvību, ticību Dievam. Ja tu pazaudē ticību, tad tu esi otrā miršana, tad tu esi garīgi mīrīs. Ja? Mēs ar ticību esam dzīvi Dievam, ja? Dievā. Ja? Un kad dzers nāvīgās zāles, tas tiem nekaitēs. Tas nozīmē, ka tu tiec piesaiks tev kaut kas ir tāds, kas tev neļauj aizkārt. Tā ir Dieva aizsardzība. Ja? Dievs redz tev, viņš var redzēt, ka mēs nomaldamies, mēs varam iet kaut kādās purvos iekšā, kaut kādi akači, bet viņš mūs sargā, lai mēs neaiziet bojā. Ja? Viņš negrib, lai mēs pazust. Neveseliem viņi rokas uzliks un tie kļūs veseli. Dieva klātnība spēkā, vai ne? Vai tad tu vari iziedināt? Tu esi ekstrasens. Ot, man tāds spēsi. Es tagad sākšu tur pareģot un likt rokas, es. Nekas tu neesi.
Arī aiz tā ekstrasensa stāv kaut kāds gars, un sātanam tiešām nav nekāda problēma atsaukt kā slimību un sargu ļauno garu, un pateikt, nāc atpakaļ, jā, un tas cilvēks paņem, viņam paliek labāk. Tikai sātans pavēl neko nedara, viņš kaut ko iedod vēl trakāk un briesmīgāk, jā. Un agru vai vēl ar to cilvēku kļūst ļaunāk, nevis labāk, jā. Un tagad vēl vien rakstviet romiešiem 1:5. Un ja tev ir Bībele, kur ir rakstīta, esmu saņēmis, jā, kad es jums tagad lasīšu, tad zini, ka pareizi ir rakstīts, esam saņēmuši. Meklē to tās rakstvietas citos Bībeles un to atradīs, jā. Vai tas ir jaunā derība, jā, jo šeit ir 65. Gada revidētā Bībele, ir rakstīts ar viņu, es esmu saņēmis, jā, bet te pareizi ir ar viņu, mēs esam saņēmuši, mēs, tu, es, mēs, jā, žēlastību. Tas ir Dieva klātnība, Dieva žēlastība, un apustuļa amatu. Jā, jā, tev ir apustuļa amats, tu esi Dievs sūtīts, sūtnis sludināt evaņģēliju, jā. Lai viņa vārda ticībai pakļautu visas tautas. O, kas slikts vārds pakļautu? Nu, jā, tas ir iekaroto ar uguni un zobeni, jā. Nē, ar mīlestību. Un praktiski pakļaut Dievu mīlestībai, pakļaut dzīvībai, pakļaut ticībai, tā ir domāts. Un no garīgi miruši darīt dzīvu. Nevelt Jēzus tur pagriezis atpakaļ viens, kas viņam gribēs sekot, un es tev sekošu, man tikai jāsagaida, ka tēvs nomirs, tad es viņu aprakšu, un tad es tev sekošu. Un viņš pateica, lai miroņi aprakšu savus mirušos. Tad bez Dieva, bez jaunpiedzimšanas mēs esam garīgi miruši cilvēki. Ja? Un tad, kad tu pakļauji dzīvībai, pakļauji ticībai kādam sludinot evaņģēlī, tau tas, ja? Cilvēkus, ja? Tu viņus pakļauji dzīvībai, un viņi no garīgi mirušiem kļūst garīgi dzīvi, viņi no garīgi akliem kļūst garīgi redzīgi, ja, tā ir dzīvība. Lūk, mums Dievs svētā gara kristības, ja, un svaidījums tajā ar spēku, Dievu klātnības spēkā, kad ejam un darām, dzīvojam tajā, bet ne baznīcēm dzīvi, kur iekšā iekšienē draudzē tikai sevi savā starpā. Protams, ka tu atnāc, tev ir vieglāk. Tev mēs viens otru taču nevajajam, nelamajam pa ticību. Bet, kad tu ies pasaulē, kāds tev nosauks pa zosas, kāds tev pateiks, man tavu Dievu nevajag, kāds tev spērsā kāja pret zemi, nu, ir visā cilvēki, jā. Tur nav komforta zona, bet tajā pašā laikā tur ir tavs mīlestības plūduma zona, tur, kur tu savu mīlestību var laist darbā. Jesais 11:2. Un par to klāsies un to sargos tā kunga gars gudrības un saprātā gars padoma un spēka gars, ko tu saņem svētā gara kristībā. Atziņas un tā kunga bijības gars. Ja? 7 gari izpausams. Ja? Tālāk, 1. Korintiešiem 12. Nodaļa, 13. Pants. Jo mēs visi esam vienā garā kristītī par vienu miesu, gan jūdī, gan grieķī, gan vērgi, gan brīvie, un mēs esam dzirdināti ar vienu garu. Tad redziet, viena gara kristība, jā, par vienu miesu. Un te ir viens jautājums, ja tu tikai ūdens kristību izvēlies, un tu neizvēlies svētā gara kristību, vai tu tiec kristīs par vienu miesu, tajā saliedētajā, tajā mīlestībā no sirds uz sirdi, jā, kur ne, Jēzus mums pavēlēs mīlēt, jā, būt vienotiem. Un te jākal uzskaitīt jūdi, grieķi, vergi, brīvi, tātad pilnīgi viss vienā miesā, jā. Un mēs visi esam dzirdināti ar vienu garu, ar svēto garu, jā. Un te no krievolotas, kā no grieķolotas, jā, jo visi mēs ar vienu garu kristījāmies vienā miesā. Te vēl labāk uzrakstīts, vienā garā kristījāmies vienā miesā. Jū, garā, nevis ūdenis kristība daļā, bet garā kristījumies vienā miesā. Jūdi un grieķi, vergi un brīvie, un visi ir dzirdināti ar vienu garu. Un tālāk, šajā spēka kristībā, jā, es jums varu tāpēc, neveltāju 12. Nodaļu korintiešiem, kuri runa par garu dāvanām. Tu saņem arī to tās dāvans, kuras Dievs tev gars katram dod, kā viņš grib. Kam mācīt, kam sludināt, kam dziedināt, kam pravietot, kam runāt mēlēs dažādās valodās, kam meļu tulkošana, kam garu pazīšana, jā, ir ļoti daudz, un viss tas ir spēks, kur Dievs svaidīgumā klātnībā ir ar tevim, dara caur tevim tos darbus, ko viņš ir darījis, to dara Jēzus Kristus dzīvodams tevī svētajā garā spēkā. Tu nevar no tā izmukt, tev tas ir nolikts no Dieva, un tev nav atstāt izvēle, gribu un negribu. Tas tev ir derības daļa, kas tev ir jādara, jā. Jāņa evaņģēlijas 7:37-39. Beidzamajā lielajā svētku dienā Jēzus uzstājas un sauca. Ja kam slāvst, un tas vai nāk pie manis un dzer.
ievērojat, ka te viņš saka, ja kam slāpst, vai tev no šī te, ko es šodien vārdu runāju, ko Dievs man iedevis, rodas slāpes, man vajag tavs spēks, man vajadzīgs tavs spēks, Dievs, man vajadzīgs tavu klātnību. Ja? Ja kam slāps, lai nāk un zer, tad, ja tu neesi kristīts svētajā garā, tad tev jābūt slāpēm, lai tu varētu saņemt un zert. Tas nozīmē, ka tev uzliek rokstu garīgi dzer, un tad ļauj tam ūdenim burbuļot savā iekšēnē, un to, ko tu saņem burbuļošanā, to tu runā. Tu lieto savu mutu, no tevi nāk ārā jaunās mēles, jaunās valodas. Kas man tic, kā rakstos sacīts, no viņa miesas plūdīs dzīvā ūdens straumes. Un te nav tikai runa par valodām, te ir no tavas miesas plūdīs mīlestības straumes, dieva straumes, jā, ticīs mīlestības straumes. To viņš sacīja par garu, tātad par svēto garu, ko vēlāk dabūja tie, kas viņam ticēja, jo vēl nebija gara, tāpēc, ka Jēzus vēl nebija iegājis skaidrībā. Pirmā Korintiešiem 12:7. Tas saņem svētā gara kristība ir rakstīts, bet ik vienam ir dota gara izpausme, lai nestu svētību. Un šeit ir rakstīts, ir ik vienam. Tas nozīmē, ka tu saņemot šo daļu, nevari palikt apdalīts vai nevari palikt bešā. Ot, imantam ir dots, Valentīnam, nu jā, man nav. Tā tu nevar pateikt, tāpēc, ka te ir rakstīts ik vienam. Un Dievvārds nemelo. Vai ne? Ir taču tā. Lūk uz to esi aicināts Jēzu Kristu, kam Dievs tevi ir devis savu svētā gara svaidījumu ar spēku, lai tu tajā dzīvot, lai viņš varētu ar tevi tajā dzīvot. Un to es tev, šis ir mans novēlējums daļa jaunajā gadā. Pieņem to, dzīvot tajā. Amen.